Trešdienas vakarā Stokholmas turīgā priekšpilsētā tika nošauts 18 gadu vecs jaunietis, bet ceturtdienas sprādzienā pie Upsalas tika nodarīta postījuma pieciem namiem un nogalināta 25 gadus veca sieviete. Zviedrija pēdējos gados piedzīvo arvien pieaugošu bandu vardarbību. Starp dažādiem ieroču un narkotiku grupējumiem notiek asiņaini konflikti un cieš arī mierīgie iedzīvotāji. Pilsētu dzīvojamos rajonus visā Zviedrijā bieži satricina sprādzieni un publiskās vietās izceļas apšaudes, kas agrāk notika nelabvēlīgos rajonos. Mums nav bijusi šāda drošības problēma kopš 1945. Gada. Es vēlos kaut varētu teikt, ka šī bija pēdējā apšaude, bet diemžēl es to nevaru. Šogad Zviedrijas centrālajā daļā vien jau 5 cilvēki ir nogalināti saistībā ar bandu vardarbību. Nekad iepriekš šis skaits nav bijis tik liels. Šie incidenti sabiedrībā viesuši bailes un arvien vairāk pieauga prasības pēc valdības un dienestu stingrākas rīcības. Mēs atradīsim šīs bandas un tās sakausim. Mēs viņus sauksim pie atbildības. Ja tie ir Zviedrijas pilsoņi, jāpiespriež bargi cietumsodi. Ja tie nav Zviedrijas pilsoņi, tad viņus vajag deportēt. Pēdējos 10 gados organizētā noziedzība ir ievērojami pieaugusi. Tas ir politisks naivums, kas mūs līdz tam ir novedis. Kā arī neapdomīga imigrācijas politika un izgāzusies integrācija, to ir tikai veicinājusi. Tiek izskatīta iespēja bandu apkarošanā iesaistīt armijas spēkus, jo policija vairs nespēja tikt galā ar augsto vardarbību un bandu kariem. Pēc Zviedrijas sabiedriskās televīzijas apkopotajiem datiem, septembrī apšaudēs un sprādzienos nogalināti 12 cilvēki. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.